Re, viss ēters ir te! Tas ir cēls mērķis, tā atzina neviens vien no svētku skrējiena pēc pasakām dalībniekiem. Jau trešo gadu Kuldīgas pusmaratona laikā notiek arī simboliski vai labdarības skrējieni. Un šajā reizē saziedotie līdzekļi nonāks Kuldīgas slimnīcas bērnu nodaļā, kur tiks ierīkota audio sistēma un bērni vakarā varēs klausīties Imanta Ziedoņa pasakas. Skrējienā devās arī kolēģi no Skrundas televīzijas. Kad no trases atgriezušies tie Kuldīgas pusmaratona dalībnieki, kas savus spēkus pierādīja 5 un 10 km distancē, lielākā rosība sākas vietā, kur aicina reģistrēties labdarības skrējienam. Tā kā šogad Kuldīgas pusmaratons notika jau 15. Reizi, tad arī labdarības skrējiens dzimšanas dienas noskaņās, kur katrs dalībnieks nāk ar savu dāvanu – ziedojumu, kas ļaus Kuldīgas slimnīcas bērnu nodaļu aprīkot ar audio sistēmu un bērni ik vakaru dzirdēs Imanta Ziedoņa pasakas. Viena no pusmaratona organizatoriem Antra Grīnberga neslēp, ka ideja šī skrējiena mērķim gūta personīgajā pieredzē. Kaut kāda bērnības atmiņa, kad es esmu slimnīcā vien pati, bez mammas, un tad tie vakar bija tādi ļoti skumji. Kādreiz arī gadās, ka ir arī kāds bērniņš, kuram nav tie vecāki līdz, kas izlas to pasaku, un tāpēc tā šķiet ļoti jauka būt, ja visi bērni katru vakaru vajag klausīties pasakas. Aiziet labdarības! Svētku skrējienam pēc pasakām atsaukušies apmēram 270 dažādu vecumu ļaudis. 2 kilometru distance pa Kuldīgas senajām ieliņām, kāds pieveica skrienot, kāds ejot, kāds nuļojot, braucot ratiņos vai ar riteni. Dalībnieks ik pa laikam uzmundrināja gan garām gājēji, gan mūziķi muzikālajos punktos. Kuldīgas pusmaratons laikapstākļu dēļ jau izsenis iegūs nosaukumu karstākais pusmaratons. Izņēmums nebija arī šīs gads, tāpēc vietējie iedzīvotāji parūpējas par skrējēju atvēsināšanu. Kuldīgas slimnīcas bērnu nodaļā ir 9 palātas, kurās ārstē bērnus no to pirmajām dzīves dienām līdz 18 gadu vecumam. Mēnesī nodaļā uzturas ap 50 bērnu ar dažādām saslimšanām. Ideja par pasaku atskaņošanu slimnīcā uzņemta ar prieku un atsaucību, un skrējienā devās arī Kuplas slimnīcas darbinieku komanda. Visas pasakas, un runājot par Imanta Ziedoni, viņas ir ļoti labdabīgas, viņas ir ar tādu ļoti dziļu zemtekstu, un tāpēc man liekas, ka katrs vecums Imanta Ziedoņa pasakās var atrast to, kas ir viņam svarīgi, ieskaitot arī personālu. Mūsdienās pasakas daudz bērnu ne lasa, ne klausās, viņi pat nesaprot īsti, kas tas ir. Nav vairs tie rituāli pirms mīļāk kopā ar vecākiem, bet jebkurā gadījumā šis te, ka mēs atgriežamies kaut kā senā pie kaut kādā latviešu tradīcijām, tas ir ļoti vērtīgi. Svētku skrējienā pēc pasakām saziedoti 926 eiro. Ieva Benefelda, Matīs Leja, Skrundas televīzija.